Lai saprastu, kā sporta sabiedrība reaģē, kaut tikai uz teorētiski iespējamām pārmaiņām, devos satikties ar Curlinga asociācijas prezidenti Ievu Palmu. Viņas vadītā organizācija vienīgā izvirzījusi alternatīvu kandidatūru esošajam LOK prezidentam Aldonam Vrubļevskim. Roberta Raimo izvirzīšana. Tas bija principiāls lēmums vienkārši sakustināt to ūdeni, lai ir kaut kas jauns, lai kaut kas notiek, vai tomēr konkrēts cilvēks, konkrēts idejas? Konkrēts cilvēks ar konkrētām idejām, kurš atnāca pie mums un šīs idejas arī izklāstīja. Tas nebija mērtiecīgi meklēts, tas vienkārši bija sagadījās apstākļu sakritība. Vai tu jūti, izvirzot Robertu, Raimo izvirzot to Curlinga sabiedrībā, jūti kaut kādu stresu par to, ka jūs kaut ko varat zaudēt, kaut ko nesaņemt? Jā. Tur pamatā vismaz man viens no skaidrojumiem ir bailes. Bailes par vēsturisko situāciju, par vēsturisko atbalstu vai izpratni un bailes to pazaudēt. Nākot ar jaunu kandidātu un ar jaunām idejām. Un man ir savu veidu pārsteigums par to, cik liela rezonanse tas ir izraisījis. Vai kāpēc? Nu, taču pilnīgi normāla situācija. Nu, pasargu Dievu. Es domāju, mēs neesam gatavi iziet no komforta zonas un izaicināt šo status quo, to pašreizējo situāciju, kur mēs esam. Vai mēs esam apmierināti ar to situāciju, vai ir iespēja tomēr darīt lietas savādāk, labāk, mainīt kaut ko pavisam. Ja? Tā kā es domāju, ka tā ir tā lieta. Mēs esam pieraduši pie esošās sistēmas, pie esošām lietām, un mums ir bailes no, vairāk no pagātnes, no tā iestrādātā, nekā no tā, ko nākotne mums var nest klāt labāk. No 38 Olimpiskajiem sporta veidu federācijām 26 izvirzīja esošo prezidentu un ģenerālu sekretāru turpināt darbu. Jūs bijat vienīgi ar savu alternatīvo piedāvājumu, 11 neizvirzīja nevienu. Tas ir normāli tavuprāt? Es domāju, ka tas nav labi, jo tas norāda uz savu veidu vienaldzību. Ja mēs pavaicātu šīm 20, cik tu teici, asociācijām, kā šī nominācija notika, es domāju, ka mēs arī atrastu daudzus stāstus tam apakšā, kā tieši šī nominācija notika. Bet es domāju, viskumjāk ir par tām asociācijām, kam vispār nav savu viedokļu.